1983. gadā dzimušais pludmales volejbola treneris šā gada aprīlī sabiedriskajā transportā Rīgā skulpstījies ar acīm redzam nepilngadīgu meiteni. Citi pasažieri uz to reaģēja, izsaucot policiju. Noskaidrojās, ka meitene ir vien 14 gadi, bet vīrietis ir viņas treneris. Veicot kratīšanu, pie vīrieša tika atrast bērnu pornogrāfijas saturošu materiālu. Atsūtīt savu skailfoto viņš bija mudinājis arī 14-gadīgu audzēkni. Izmeklēšanas gaitā noskaidrojās, kāba attiecības ir bijuši arī seksuāla rakstura. Sporta kompleksa Beach Arena vadība par ierosināto kriminālu procesu no valsts policijas uzzināja šā gada pavasarī. Lai arī konkrētais treneris nebija šā sporta kompleksa darbinieks, šeit viņš īrēja telpas saviem iekštelpu treniņiem. Šim konkrētajam cilvēkam, cik man zināms, ir sieva, bērns, un mēs vispār neko tādu negaidījām, un tas ir, jā, mēs bijām šokā, ja godīgi, kad mūs informēja par šo. Pavasarī treneris 2 mēnešus pavadīja apcietinājumā. Pēc tam drošības līdzeklis tika mainīts. Pašlaik aizdomās turamajam aizliegts izbraukt no valsts un vadīt nodarbības nepilngadīgām personām. Volejbola federācijas ģenerālsekretārs Sārnis Tunts apstiprina, ka jau pavasarī par treneri saņēmis informāciju no valsts policijas. Rosināt anulēt treneru certifikātu nav bijis nepieciešams, jo tam bija beidzies termiņš, bet resertifikācija nebija veikta. Volejbola federācijai nekāda darba attiecība ar treneru nav bijis. Tomēr treneru kontaktu informāciju no savas mājaslapas Latvijas volejbola federācija izņēma vien šodien. Līdz pat dienas vidum ar federācijas mājaslapas starpniecību pie viņa varēja pieteikties uz pludmales volejbola treniņiem. Prokuratūra pašlaik izvērtē valsts policijas materiāls un par kriminālu vajāšanas uzsākšanu lems līdz 24. novembrim. Raimunds Rudzāts, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.